Pēdējās nedēļas laikā visbiežāk traumpunktos nonāk darbspējīga vecuma cilvēki no 30 līdz 60 gadiem. Biežākās traumas, jā, nu, tās ir tādas divas traumas, varētu tās ir potītes, predeslocītava, jā, kāja, un tad nākamais rokas lūzums, arī tam lūzumam ir tāds specifisks nosaukums, jā, lūzums tipiskajā vietā, jā, jau pats tas nosaukums liecina, ka tas ir tipiskajā vietā, pacienti krīt, un šodien no rīta jau vienu pacientu sēž pie mums, tieši ar to pašu lūzumu tipiskajā vietā krīt, izliek plaukstu priekšā, jā, un tādā veidā tiek salausta apakšdelma distālā metafīze pie locītavas. Kā rāda pacientu pieredze, visbiežāk kritiens piedzīvots tieši pie mājām. Daugavpilietei Olgai rītā grumā ierastais ceļš uz darbu mainīs virzienu uz traumpunktu. Rentgens apstiprinājis rokas lūzums. Nokritu, gāju, no rīta ledus bija caurspīdīgs, nokritu tieši uz rokas. Vai tas bija pie mājām? Jā, cikos, pusastoņos no rīta, gāju uz darbu. Tā bija pavais mūtrā. Arī te bija pāris jauni cilvēki, arī ap 40 gadiem aktīvi, jā, kā salauza sev augšstilbus. Jā, pārsti tādu lūzumus gūst pie lielas enerģijas autovārijas, bet nu, arī gāju uz darbu, sarūtēju, nokritu un salauza augšstilbu. Arī vairāki uzrunātie iedzīvotāji atzīst, slidenos ceļus izjutis katrs. Zinu puiku, nu kā tuvinieku, zinu cilvēku, jā, vakar viņš mani, ne, vakar, aizvakar, viņš mani veda no darba un saka, 65 gadus nebiju kritis, kā jau kritu, tā jau šito te plecs tagad sāpot un zvaigznītes acīs, jā. Un saku, tev tā kā smaciņu satricinājums ir, viņš tā kā laikam jā, tomēr rītā nebūšu darbā. Kā ar savu, kā ceļi nav slīdīgi, trotuāri tīrīti? Tīra traktors brauc, no rītā brauc tīra visu. Neesat paslīdējis vai kritis to viņieši nokrituši? Savā pagalmā bija paslīdījis, tā ne. Rēzeknē šajos apstākļos ielas tīrītas no agra rīta, taču tas nebūtu nebija vienkārši, arī slīdino ceļu dēļ. Saistībā ar situāciju vietvara sniegusi komentāru mājaslapā. Jau 4 no rīta uzsākti kaisīšanas darbi ar preslīdes reagentiem, sals maisījumiem vai smiltīm. Tā kā ceļus segums bija ļoti slidens, tehnika virzījās ne tik ātri kā ierasts. Papildus sarežģījums bija lietus, kas sāli uzreiz mazgāja nost no ceļiem. Jāpiebilst, ka izveidojusies leduskārta arī mazināja reagenta iedarbības efektivitāti. Pie mājām kāpnes aplabojušas ir? Vai... Nē, mums ir foršais šitas tīrītājs, viņš jau 4, es jau ceļos 3, viņš jau 4 tur šurūt. Reģionālajās slimnīcās Daugavpilī ar rokas lūzumiem vērsušies 15 cilvēki, apakšstilba 10. Savukārt Rēzeknē 2 dienu laikā palīdzību lūkuši 15 pacienti, viens no tiem stacionēts smaga pleca un elkoņa lūzuma dēļ. Vēl pirms nedēļas šādu pašu traumas dēļ slimnīcas uzņemšanas nodaļā vērsies teju 3 reizes mazāks pacientu skaits.